Parīzes Ziemeļu stacijā, kur ienāk arī vilcieni no Briseles, izskatās kā parasti. Taču šobrīd ir viena nianse. Te patrulē arī policisti no Latvijas. Viņi palīdz uzraudzīt sabiedrisko kārtību Olimpisko spēļu laikā un kopā ar franču kolēģiem veic patrulēšanu lielākajās dzelzceļa stacijās. Tas risku līmenis ir daudz augstāks nekā Latvijā, tas mums arī jāapzinās. Un līdz ar to viņi ļoti nopietni pie tā pievēršās un arī mūsu kolēģus ļoti uzrauga. Līdz ar to cerams, ka būs bez lieliem piedzīvojumiem. Bet ir viegli sastrādāties ar franču kolēģiem? Te citi saka, ka nu, viņi nerunā angliski. Jā, diemžēl tie kolēģi, kas neveic to sabiedrisko kārtību ārpus Parīzes, saskārās tieši ar tādu problēmu, ka tā angļu valodas barjera bija, un viņiem nācās sazināties ar Google Translate. Latvijas policisti patrulē Francijas vilcienu garajos maršrutos un te pieredz raibu ikdienu. Gan agresīvu pasažieru uzvedību, gan narkotisko vielu lietošanu, gan bezbiļetniekus, no kuriem viens vēlāk izrādās kāds viesis no Ziemeļāfrikas valsts ar viltotiem dokumentiem. Bet pagaidām mērķiecīgu uzbrukumu nav bijis. Parīzē šobrīd ir dažādu tautību policisti, kas atbraukuši franču kolēģiem palīgā, kopā ap 30 tūkstošiem. Sākotnēji ierodoties šeit, tad likās, nu, ka vienā krustojumā varētu būt policistu vairāk nekā dažā labā Latvijas pārvaldē vai iecirknī. Frančiem palīgā atbraukuši arī Latvijas kinologi, trīs no robežsardzes un divi no militārās policijas. Beļģu aitas suns Reģijs ir enerģijas pārpilns arī pēc garas darba dienas, kad nācies inspicēt milzīgus sporta stadionus pirms sacensībām, meklējot, vai kaut kur nav paslēptas sprākstvielas. Mēs arī strādājam bruņuvestēs, jo bija tāds atgadījums, kad sadūru vienu karavīru. Tāds rutīnas darbs mums no 5:00 mēs sākam, no rīta un apmēram 5-6 vakarā. Savukārt otrs militārās policijas suns Džeks ir mierīgs un iepauzē kā īsts profesionālis. Un kā iet Džekam? Džekam iet diezgan labi. Protams, bija arī visādi izaicinājumi. Ļoti daudz žurkas bija skraidīgas, kas skraidīja un leca no krūmiem ārā, tad bija brīžiem, kad saraustījās vai vēl kaut ko. Sabijās vai kārdinājums? Sabijās, un tad jau, protams, gribēja tā kā ķert viņas. Bet viņš ar saviem uzdevumiem tika diezgan, es teiktu, kad ļoti labi galā. Kinologi atzīst, ka te apsakojamo sacensību vietu un stadionu izmēru nevar salīdzināt ar Latviju. Te darba ir krietni vairāk. Mūsējiem arī nācies pārbaudīt tenisa kortus pirms Ostapenko spēles un Luvras muzeju pirms tajā ienāca valstu līderi. Ja mēs kaut ko atradām ar suni, mēs automatiski pasaucam tos sapierus un viņi tur apskatā to objektu. Bet suni visu izgāja, uzmanību nekur nepievērsa, viss bija ļoti skaisti. Tad suņiem Luvra ir parādīta? Jā, protams, viņi arī ne tikai parādīta, tikai, bet beigās, tā kā mēs pabeidzam strādāt, mēs arī uztaisījām nelielus selfijus. Jā. Ilze Nagli, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Parīzes, Francijā.